Čia visiem šodās esam pakaļ un 25. augustā es nesu 1.4.2 update un šajā video es jums pasāstīšu, kas ir šajā update un pirmā lietas mums sarakstā pirmā lietas mums sarakstā ir Arenadel un Arenadel ir tā šādi mēs spēžam labu tausī, mums izmeta savus loks un ko Arenadel var darīt? Var repairot citiem, mums nosaukt to citādāk, bet mēs mācējam ar līmeņiem mēs pieņemsim Efficiency 4 Photon 3 RM pikāks un Efficiency 4 Photon 3 pikāks ieliksim tos mums šeit parādes un enchantment cost un cik līmeņi tas mums izmaksās cik mēs esam creative modā tie mums rāda zaļa bet ja mēs būtu survival modā un tie mums rādītu sarkan tad mums nebūtu tik daudz līmeņi attiecīgi Rekar mums parādes Efficiency 5 Photon 3 RM pikāks bet kāpēc Efficiency 5 Ja mums šeit bija Efficiency 4 tas, teiksim dubulto plus mīnus. Šeit varat nosaukt jebkuru lietu citāk no tūliem, piemēram, Iron Peak 3, 1, 2, 3 un Efficiency 5, 4 un 3. Tā, ieliksim dienu. Piemēram, Diamonds World ieliksim un nosauksim to par Diamonds S. Diamonds S. Izmaksās 7 līmeņus. Un tā, es apmēram ir arī Arenadel. Jā, un krafto šādi, 3 RM bloki augšā, 1 RM iet pa vidu un 3 RM bloki apakšā. Nākamās mums sarakstā ir fences. Un kas ir fences? Izstās šādi. Tāpat kā parastais fences no koka, bet šis ir no kobelsona vai mazliet kobelsona krafto šādi. Ja būtu, ja gribat mazīgi kobelsona, tad kobelsona vietā liekam mazīgi kobelsona. Tā. Pa vēl par enviliem ir trīs veidi. Šeit tie visi ir parādīti. Ir parastais enenvil, kas izstās kā parasti. Slightly damaged enenvil, kas izstās nolietojies nedaudz. Un very damaged enenvil, kas ir ļoti nolietojies. Un enenvils var izmantot arī kā dekorāciju. Ja zināt, kā senajā Romā apmēram izstījās tie tempi un tam līdzīgi. Nākamā lieta mums rakstā ir Tumani items. Un kas ir Tumani items ir jauns? Tas, ka šeit mēs varam favoritēt itemus, enchantot dažādus, piemēram, ja mēs gribam kādu citu, tad mēs ielikam Diamonds World. Un tad mēs varam uzmantot Sharpness, Smite, Bane, Fartle Pods un Create. Tad mēs varam arī favoritot un šeit mums tas arī parādīsies. Kā arī šeit ir opcija Fill Health and Food, kas mums atjauninās dzīvību un ēstību. Nedaudz izmainīsies arī modu. Teiksim, pārvaldnība. Pārvalde. Jā. Un tad nākamās mums sakstā ir Redstone. Kas tad jauns ar Redstone ir? Tas ir tā, ka jā, mēs nāksim vienu ar Pīteru horizontāli un otru perpendikulāru tam horizontālam. Tas noblicēs to repīteru. Paņemam resam torču, aplicējam vienu repīteru. Tas noliko to, tā kā mēs viņu nevaram neizslēgt, neieslēgt. Kā parādīt šajā piemērā. Mēs nevarēsim vairāk izslēgt. Tas ir demonstrācija. Ja mēs ieslēgsim durvis, nolikosim to, mēs vairāk izslēgt nevarēsim. Ja mēs neaktivizēsim resam signālu. Lokosim, mēs tā arī neko izdarīt nevarēsim. Tas varbūt tikai tad, ja otrs repeaters būs perpendikulāri tam nesaistīts ar redstone. Redzat, nestrādā. Ir jauna lieta, command logs. To, ka mēs ierakstam šeit kādu komandu, ļoti daudz komandas, piemēram, DP, SEI un tam līdzīgi, tas ir tikai creative menu bloks, jo, man domājat, jā, serveri kāds uzskaut šādu un kilos jebkuru. Piemēram, es šeit ierakstīju SEI, SEI tam tik idiet. Mēs noņemam redstone, paņemam, aktivizējam un tas mums saka. Tā, tas arī viss par redstone. Nākamā lieta mums ir beacon. Un kas ir beacon? Tā ir papildus opcija. To, ka mēs uzspiešam ar labo taustiņu, mums izmet logu, kur mums piedāvā haste un speed. Bet nepiedāvā citas opcijas, kā jump boost, resistance un strength. Kāpēc?
Jo mums apakšā vajag vai nu gold, diamond vai emerald vai iron blokus. Minimums ir 3x3, lai strādātu beacon. Tad mums vajadzētu ielikt iron ingot, gold ingot, diamond vai emerald. Mēs paņemsim, piemēram, emeraldu, ieliksim šeit iekšā. Un izvēlēsim, piemēram, speed un then. Mums radīsies šeit speed. Tas, ko nosaka šie bloki, šie bloki nosaka, cik tālu darbojas tas speed. Piemēram, 3x3, man liekas, bija reiz 3, un tad 9 bloki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Un uz esmu tā bloka, mums, nē, vēl joprojām darbojas. Un tad es uzskatīšu tas skripšanā, cik ilgi apmēram darbojas. Tīkā mums var uzskatīt to šādi, pa vidu nedrasāru, apkārt glēs un apkušā obsīdijām. Un nedrasāru esmu pasāstīšu nedaudz vēlāk. Kurš tad demonstrācija 5x5 RM bloki. Un kā redz, šeit mēs varam izvēlēties jebkuru. Paņemam to pašu emeraldu, ielikam, paņemam strength, done, un reka mums rāda strength. Hop, un hop, jā. Nākamā lieta mums sarakstā ir flower pots, tas ir, puķu pots, kur redzāk cēnes un puķis, domāju, tā ir labi, ļoti forša dekorācija un laba ideja. Nākamā lieta mums ir mob head, un kas tas ir? Izstās šādi. Tas ir red mob drop items, kurš krīt no mobiem, es zinu, nu, 1x20, tāds mans minējums apmēram. Bet to var izmantot kā trofeju, vai nesāt sev uz galvas, cik es atceros. Un mēģināsim. Un jā, to var nesāt arī sev uz galvas. Lāksim dienātri. Tā, nākamā lieta. Mums ir cobblestone, kas ir derās ar cobblestone. Kas tur varētu būt jauns? Tas ir tas, ka cobblestone monster egg, pat cik zināt, ka strongholdās pamanās silverfish no cobblestone. Un agrāk šādi cobblestone nebija, bet tagad tas ir. Tas ir. Un tikmēr savas pa citām lietām pagaidīsim arī tikmēr uzpamanās kāds. O, reku ir uzpamanās, ja mēs nositam. Jā. Tā. Kas vēl mums ir? Mums ir item frame. Un kas item frame ir? Tā ir, teiksim, glēzna savā ziņā, un kurā var likt savus items, piemēram, kā Diamond Sword, nu, pilnībā jebkur, kas saistīts ar, pilnībā jebkuru lietu, jā. Mēs varam ielikt, apgriezt, izsist, mīmsim vēl kādu, un ielikt vēl to pašu, un apgriezt un tam līdzīgi. Krafto šādi, pa vidu leder, un apkārt ar stikiem. Ā, un pievērš vēl vienu lietu par redstone. Pavisam, gan traki. Ir vēl viena poka, ir wooden button un stone button. Bet kāda ir atšķirība? Atšķirība ir tāda, ka wooden button nedaudz ilgāks signāls nekā stone button. Šeit ir demonstrācija. 1, 2 sekundes ar kaut kādu tiku. 1, 2 Tīras 2 sekundes. Es domāju, ka tas tiem redstonēriem, kā piemēram Setblank vai FIV Disco, ka viņiem tas ļoti nodara. Man nav pat ideja. Tā, nākamā lieta mūsu tekstā ir plans. Un Mūģins ir ielicis Minecraftā potatoes and carrots. Mēs varam iesēt, un es parādīšu, kā iztās, piemēram, šeit mēs iesēt. Esam burkānus un tur kartupeļas, ja par kartupeļas daudz lielākās vagās nekā burkānus, un grovojam tos. Es esmu nos, ka tas īpaši neizstās pēc kartupeļiem, bet nekas traks. Ar burkānu, tad tam, tos, ups, pēc cik mums kreitu mūts, to noņemšu. Jā, esam kreitu mūts, tā, survival. Mēs dabūjām 12 karats. Un potatoes. Mēs dabūjām 19 par 2x4. Tīši normāli, es teikšu. Tos var arī beigot. Ja mēs paņemam koalu, čārkomu, tad pilnībā bez starpības. Potatoes. Es domāju, ka karats mums nevajag cekni, jo tā loģiski patām aiz. Tā, tik mums stepas. Un nākamā lieta mums ir mobi, ir ļoti daudz jaunu mobu. Es pasāstīšu par
visiem netiek tik daudz, bet ir tie daudz, piemēram, Viča un Bet. Viča izstās šādi, tā ragana, loģiski padomājos, ar milzīgu korpus degunā. tā metas ar potiem, paušaniem, ja viņai uzbrūk, un tie attiecīgi darbos arī uz viņas. Es tūlīt parādīšu, nodemonstrēšu, kur Viča dzīvo, tas ir Svambajams, un Bet izstās šādi, tie ir sikspārņi, loģiski. Viņi pilnībā nekaitīgi pīstulu radījumi, bet izstāsts tīri forši. Jā. Tūt arī parādīšu, kur dzīvo Viča. Tad esmu atpakaļ, bet diemžēl es neatradu Viča house. Es mēģināšu tomēr atrast. Bet ir jauna lieta saistībā ar svampu, ka tagad svampā slaimi spavnojas arī naktī ne tikai zem zemes, bet arī uz zemes. Un kāpēc slaimi smirstīja. Nā, un tūt arī mēģināšu atrast Witch House. Tātad esmu atpakaļ, un šādi izcēlas Witch House. Un tie ir reti, ņemot vērā to, kas diezgan ilgi meklēja. Es atīšu vēl mīdzēju smapi, kur jau man bija sadalēta. Bet ja mēs skatāmies iekšā, nevien no mājās, tuk. Šeit ir flower pots, priekšā ir sēne, bet vairāk nav. Cauldron un crafting table. Man liekas, ka te bija jābūt čestā, bet varbūt ir ne. Es esmu, ja te jābūt Vičai, nu tā loģiski padomājot, jā, bet nav. Tātad, atgriežamies atpakaļ mapē. Tad vēl jauns mobs ir Vidra Skeleton. Jauns skeleton ir veids. Un tātad, ja mēs ejam uz nederu. Un vēl viena būtiska lieta. Tagad ar nederu portālu mēs varam teleportēt lietas. Piemēram, mēs izmantīsim vēl zonu. Te vairāk nav. Tad ejam uz nederu. Un mēs dabūjam to. Mēs dabūjam sodu atpakaļ. Redzam šeit gasts, bet es atradu ļoti labu sīdu, kur jau Nether Fortress ir, kad mēs uzlikam portālu, un sīds mapa ir šāds, mīnus 9, 3, 7, 9, 9, 4, 9, 1. Šeit apukšā jau uzreiz Nether vārti, tā kā ļoti labi. Es kā tā arī pateikšu koordinātas tajā vietā, kurš uztaisīju portālu, bet viņam tvērā vikundas, es vienkārši tiek apgaismojumam. Šeit ir arī Blaze spawneri, divi vai arī trīs. Un šādi izstās Vidra Skeleton. Tas ir skeletons, bet ar zubenu rokās. Un viņš ir tāds pēlēcīgāks izstās pēc bedruku. Ej, projām. Kadrā. Šeit es saspawnēju dažas Vidra Skeletons. Un no viņam krīt arī mob headi. Bet tie ir ļoti reti, bet mēģināsim tos dabūt. Kā arī no viņam krīt arī koala. Man liekas, ka tev jau čestam. Nē, nebija. Es vienkārši tā. Tā redzēja ideja arī koala. Tā vienā. O, redziet, šeit ir... Wow, cik ļoti. Šeit ir mob headis. Tā redziet. Jā, tas ir arī par Vidra Skeletoniem un viss. Viežamies mūsu ierastajā pasaulē. Tūlīt tās būsim atpakaļ. Ir. Es tikai tagad teleportēju dzīvotāju. Kas tas būs? Labi, tādā uzliksim atkal dienu. Ir jauns bosiņš, man liekas, kurš nav Nether Fortressā, bet kuru var uzkraftot. Tie ir viegli, tad paņemsim obsidienu, lai viņš neaizbēg. Tā. Op. Tad. Mums vajag tavu sēnu, un lai lai, teiksim, uzmeikot vai meikot šo bosu, 3-4 soli sēnu un augšā Vidra Skeleton skūlu. Paņemsim šārtnes 5 sordu, lasim augšā Vidra Skeleton skūlus, un uz 3, 2, 1, un... Sākam, viņš ir maziņš, bet viņš aug, un viņam apē arī... Viņš arī mums par citīniem, bet pēc tam... Un viņš uzprāda. Es esprotu, kā viņš ir nīca obsidiena. Es skatījos snapshotu, kur rādīja, ka viņš obsidienu nevar nīcināt. Es tas, ka man būs pielikuši.
kad viņš var iznīcināt, tāpēc viņš ir vienkārši uguri. Bet no viņa krīt nedrastāra, lai uztaisītu bīti, tāpēc tas ir kā vērts, lai viņu nogalāt. Varbūt arī armors kā gold chestplates vai kaut kas tomlītīgs. Var arī būt full, kaut kāds ancient, jebkurš, un kaut kādi swords, mēs kā iron bija maksimālais. To es nerādīšu, es domāju, ka tas tā jau tā ir saprotams. Nākamā lieta mums ir, teiksim, ar chatu saistītas, ja mēs rakstīsim. Bez modiem. Man ir too many items, bet man no single player commands. Bet tam game mode. Zero. Jā. Mums ir survival mods. Tas ir interesanti, vajag nekādus modus nevajag. Kā arī mēs varam uzrakstīt šeši vietu help, un viņš mums piedāvā visu. Mēs varam uzmanot difficulty, debug, clear, game rule, give kaut ko. Otrā lapa. Kaut ko teikt. Ja ir land world, killot, uzstādīt spawn pointu. Ups. Noņemt lietu, palikt laiku, kādam kaut ko pateikt, numanīt. Vispār var ir saulēns vēl lietains un iedos XP. Tas ir ļoti nodrīgi. Tad uzlikam creative. Un, kas mums vēl? Mums ir jaunas skaņas. Un, ko es gribēju teikt ar jaunām skaņām, ir tas, ka, ja mēs aizējam pie kādas kovas, dzirdēsim skaņu. Dzirdējām. Un, kā arī, ja mēs iekrītam ūdenī, uzliksim tā, saldums ir maksimālē, un dzirdējāt tā kā vairāk īstenību. Arī, ja mēs staigāsim pa koku, tad nodomās rieši. Un... Jā. Šāda, tāda maiga skaņa. Ieklausieties. Man ļoti patīk šī skaņa. Es ceru, ka video tas būs dzirdams. Tā, nākamā lieta mums pie... Tiksim pie crafting. Tā, šeit mums uzcepās potato. Mums tagad ir baked potato. Man liekas, ka viņi ietu no divas vai tritības. Bet tā nākamā lieta mums ir armors, un tagad leder armor var dājot, jeb krāsot. Tā kā redzējāt, man jau bija uzlikts, man nokrāsots jau. To var arī sajaut krāsas. Piemēram, ja šeit mēs liekam parasto lime dye, šis būs parasti zaļš, šis būs zeltens, šis būs sarkans un šis būs zeltens. Bet šeit es to parādīšu, kā viņš apmēram, kā viņš izskatīsies. Liekam, hop, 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 čop, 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 un šeit, un viņš pilnībā nav zaļš ne dzeltens, viņš vidējis. Varu kur uzlikšu, jā. Šis ir noderīgs kaut kādiem, tur minigēmiem, un tam ir tīk, vips, nofēlu. Tad tās atlikšu čest atpakaļ. Top. Un tur sakātos viss, kas bija čestā. Tad viss esmu sakārtojis. Un tagad mēs varam taisīt pumpkin pie, jeb cirbju pīrāgu. Es nezinu, tas ir tie garšīgi, bet cirbju pīrāgs taisas no cirbju pa vidu, blakām cukurs un apkašā visa sula. Veidot, mēs varam izmantot cukuru kaut kam citam un olu arī nevis tikai pīrāgam visu šo te. Tad mēs varam arī lietot, jeb kraftot. Keratona stick. Un ko tas vispār dara? Mēs paņemsim keratona stick. Redzēsim, ka cūkas mums seko un cūkas mēs varam vadīt. Piemēram, uzsēdīsimies uz kādas cūkas, laikam pielikam priekšā keratona stick un redzat, mēs to praktiski, nu, smīnus vadam. Joprojām. Tā. Jei, tagad būs daudz jautrāk, ka spēlē kaut kāda spēle, izdomās, un tad mums ir lielākas tiksim, nav kādi ierobežojumi kā agrāk ar šito rastām cūkām. Eprojām.
Jā, bandīkams. Nu tad mums arī ir tagad pats carrot, bet mēs varam arī taisīt golden carrot. Jāgas lūdzu paskaidrošu. Bet tagad arī porkčupiem vistām ir noņemta melnā līnija apkārt. Es nezinu kāpēc, bet izās es nedaudz vecmodīgāk. Nesaskatu mīnusus un plusus. Tā nākamā lieta mums ir flower pots, kā viņu var kraftot. Vienam ir trīs brikus, tāpat kā mēs taisam zupiņu no sēnēm. Jeb bowl. Tā, šoreiz mēs parādīju, kā tas ir tie item frame. Bet tagad ja mums ir empty map. Un pieņemsim parasto mapi, redzat, ka mums parādās vienkārši aplītis. Bet ja mēs pieņem empty map, un uzpēc no labo taustiņu, mums parādīsies viss. Empty map taisas kā parasta mape, nekas īpaši. Un redzat šeit tāda kā, nu, tas, kas no ārējām blokiem veidos, tā ir tas, ka dzīmītis, un tas nav speciāli veidos, bet man patīk, kāds izsiktās. Tātad šis ir ļoti izdevīgi. Mums pēc survival un tam līdzīgi. Nepriekš, kā ir vajadzīgs? Golden carrot. Tas ir vajadzīgs, lai taisītu invisibility potionu. Mums vajag awkward potionu, kurš veidojas no... kā saucas? To tas... aizmirsis, kā saucas. No nedarvārtiem, pareizi. Jā, no nedarvārtiem. Un no nedarvārtiem, tad mēs pieliekam golden carrot, varam maintenance spider eye. Un redstone, lai tas būtu ilgāks, varam dzerzamo, un attiecīgi, ja mēs gribam metamo, tad mums vajag gunpowder pielikt. Tātad mēs varam arī uzskatot tagad night vision potion, kurš ļauj mums redzēt naktī. Mums vajag parasto aquat potion, kura, ja mēs ņemam parasto pudelīti ar ūdeni un pielikam nedarvārtu, tad būsim aquat potion, tad pielikam golden carrot un redstone ilgumam. Attiecīgi, ja mēs gribam splash potion, tad mums pieliekam vienkārši gunpowder. Lūdzu nodemonstrēšu, kā tas izskatās vispār. Tad, ja mēs noņemsim mūsu armoru, uzliksim... Vienkārši izdarām. Uzpēršam F5, mēs esam pilnībā neredzam, izņemot to, ka mums redz burbulīšus. Ja mēs pieņemam kādas ordes, tas mums rādīsies. Attiecīgi, mēs nē. Ja mēs zinām, pārēc visi dvos, laikam, es īsti neatceros, kas savs, bet to veido Hypixels. Jā, tad ja mēs liksim nakti, iziesim Night Vision, redzējām, ka mūs visi iztās ļoti gaiši, un man ļoti patīk, kā iztās nakts, es vienkārši nereāli kaifoju, tas ir tāds, kā es skatīsies šo visu, es nevaru jums jūtas parādīt, vienkārši tā ļoti patīk. Vienkārši neizsakā. Jā, un invisibility uz 8 minūtēm, bet Night Vision mans, ka maksimālis arī bija uz 8 minūtēm. Visticamāk, es sapastīšos. Tikā vajadzēja būt uz 8 minūtēm, cik es atceros. Jā, maksimālis uz 8 minūtēm. Un vēl viena lieta, tūlīt atgriezīšos. Tātad, ja mēs spiešam create new world, pie more world options, spiešam, redzam šeit world type, default un super flat, bet tagad mēs varam spiest customize. Šis mēs rāda layer material and height. Height, pareizāk. Grass bloks kā parasti dirts, divi slāņi un bedrocks. Bet tagad mēs tos varam noņemt un veidot savus veidus, kā mēs gribam. Viežam presets. And... Redzam, šeit mums piedo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 veidus. Mēs varam uztaisīt Waterworld, Overworld, Snow Kingdom, Bottomless Pit, Desert, and Redstone Ready, Tunnel's Dream, and Classic Flat. Šis ir kā parasti, Tunnel's Dream, tur, ka mēs varam rakties, Waterworld, redzam, tas saprotams, Overworld. Īsti zinu, noskatrot. Nē, viss kā parasti. Viss ticamāk. Es tūlīt noskatrošu Snow Kingdom, tas saprotams, Bottomless Pit, to, ka mēs vienkārši krītam. Nav nekā vispār. Desert, tas ir tūlīt nodemonstrēšana, bet esam redzēt to, ka mēs redzam jau uzreiz darbojas. Tā, kas ir Overworld? Tūlīt pastīsimies par šī. Nekas īpaši vienkārši stāvi un 59 stāvi. Un tas ir 3.
beigām dezerti. Redzat, ka mums ir 752 slāņi, 8 slāņi un stāvam 3 slāņi. Piemēram, mēs noņemsim remulieru, kreitosim reward generator vienalga, nosauksim par kas vēl to bloku, piemēram, par sandstone, kāpēc noņemsim un kreitņu world. Video tie ir garš priekš manīm, bet es ceru, ka tas neko nemainīs, jo es domāju, visas šīs lietas jūs tiešām nezināju. Un tad to būs world. Nu, taču. Un jā, kā redz, mums šeit sandstone, paņemsim kreita modu. Un šeit mums būs 52 slāņi, tos visus es jums nerādīšu. Un kā arī mēs to varam izveidot. Un vēl varam. Mēs varam šeit arī nomainīt visu, ko gribam. Tad tie divi tie ir dirds slāņi. Un tas būs. A, nē. Paga. Es izdēsīšu visu šo te. Šeit ir diezgan jāpaškrējās, lai visu saprastu. Cik es saprotu, šeit ir bloka ID. Arba arī ne. Piešam klasika flat. Un šeit ir, cik tas ir slānis, ļauj minēt. Ai, nomainīsim kaut ko randomā. Un varbūt sapratīsim, kas ir kas. Ja tas ir ID, tas mainīšu 49, a, ne, 89. Šeit 7, vietā būs 6, un te būs kaut kas 3. Pilnībā kaut kas randoms. Es nezinu, kas viss mainīja, pilnībā neko, tik es sapratu. Es vai to var nomainīt? Nē, nav var, principā. Nu, tā vienkārši arī jums pašam jāpačkarīs. Bet jā, tas arī būtībā viss par 1.4.2, pret izskārīja update. Es tikai survivalā izmantošu jaunu techpack, misa techpack, kā arī survival games jau ir uzfilmēs. Diemžēl es nevarēju ielikt agrāk survival games, neiznāca. Bet paldies, ka skatījāties, šeit bija Shadow Sai. Rādīju 1.4.2 update, komentējiet, laikojiet, subscribojiet un tiksimies nākamajā video. Čau!